Labdien! Es esmu Ģirds dziedātājs, kurš pārstāv uzņēmu Obo Betermanu, kurš dibinās 1911. Gadā. Obo Betermanu es esmu pārsprieguma un zibens aizsardzības iekārta tirdzniecības inženieris. Kas ir Obo Betermanu? Obo Betermanu ražošanas centri atrodas Vācijā, Ungārā, Itālijā, Šveicē un Brazīlijā. Obo Betermanu nodarbojas ne tikai ar zibens pārsprieguma iekārtā. Viņi ražoja kabeļkanāla sistēmas, ugunsdrošās sistēmas, rozēšanas slēdžu sistēmas, saidēm, stiprinājumu sistēmas. Šodien mēs pieskaram zibens un pārsprieguma aizsardzības sistēmām. Priedzibens aizsardzības sistēmas. Kas ir priedzibens aizsardzības sistēmas? Priedzibens aizsardzības sistēma sastāv no ārējām aizsardzības sistēmām un iekšējām aizsardzības sistēmām. Ārējās zibens aizsardzības sistēmas ir zibens uztvērēji, zibens novadīšanas sistēmas un iezemēšanas sistēmas. Iekšējās priedzibens aizsardzības sistēmas ir potenciāla izlīdzināšana un pārsprieguma aizsardzība. Zibens aizsardzība mūsu valstī apskata Latvijas valsts standarts EN62305, kurš sastāv no četrām daļām. Pirmā daļa ir vispārīgie principi, kuri apskata terminoloģiju, apskata, kas vispār ir zibens aizsardzība, zibens spērieni. Otrā nodaļa ir risku novērtējums, kur novērtē nepieciešamību, kādai zibens aizsardzības klasei, kategorijai ir vajadzīgs jūsu ēkā, būvē, iekārtā. Un trešā nodaļa apskata aizsardzību pret būvju bojājumiem. Tā uzskata zibens uztveršanas, novadīšanas un zemēšanas iekārtas. Un ceturtā nodaļa apskata būvēs ierīkotās elektriskās, elektroniskās sistēmas, ja pārsprieguma aizsardzību. Vēl noteikumi, kas apskata zibens aizsardzību, ir ēku iekšā elektroinstalāciju izbūves noteikumi LBN 26107, kur nosaka, kas ir zibens aizsardzības sistēma. Tā ir sistēma, ko izmanto, lai samazinātu fiziskos bojājumus. Un zibens aizsardzības sistēma ietver gan iekšējo, gan ārējo zibens aizsardzību, gan arī pārspriegumu aizsardzības ierīces. Un zibens aizsardzības sistēma vai neierīkot būvēs, kuras pilnībā atrodas citas būvēs zibens aizsardzības sistēmas zonā. Vēl iekšējā instalācijas izbūve nosaka trešā nodaļa sadalījumu pa klasē, kas ir pirmā, otrā, trešā zibens aizsardzības klase. Pirmā klase, to jūs varēs arī materiālus redzēt, nosaka gaisa sekās, ķimiskā rūpniecībā, spraudzību bīstamā vidē. Otrā klase, maz vajadzīgi slimnīcās, zemdību namos, ūdens atrakciju parkos. Un trešā klase ir dzīvojamās būvēs, publisko pasākumu būvēs, slēgto baseinē, kā slidos pasažieru terminālos. Kas ir tieši zibens spēriens ēkā bez ārējās zibens aizsardzības ierīces? Kas notiek? Tieši zibens spēriens bez aizsardzības iekārtas seks izraisa gan elektrisko bīstamību, gan elektrodinamisko spērienu, gan arī strāvas spērienu. Vispārībā zibeni pavada trīs primārie lielumi. Tas ir strāvas stiprums, termiskā izlāde un elektrodinamiskais spēks. Elektrodinamiskais spēks, jūs redzat, kas ir pirms zibens spēriena, kā izstāvās 10 mm drāts, kas notiek pēc 10 milisekundēm ar viņu. Jeb, ka viņai cauri gājas zibens spēriens. Tas ir elektrodinamiskais efekts, jeb spēriena dinamiskais efekts, jeb to dara spēks. Tiešā zibens izlādes sekas ir zemes kabelis, ir izrauts no zemes ārā ar dinamisko spēku, bet nevis ar strāvu vai ar siltumu, ko arī pavada zibens. Sekas no dinamiskā spēka ir vējģenerātoru sabrukšana, tālāk ir tieši zibens spērienu zemesprieguma elektrolīnijā. Kas notiek pa elektrolīniju, uz mūsu patērētājiem aiziet zibens strāva, kura izposta iekārtas, kas atrodas mūsu dzīvojamā mājā, ražotnē, jebkurā ēkā. Tieši zibens spēriens predzibens aizsardzības ierīcē. Tieši zibens spēriens predzibens aizsardzības ierīcē, kas norit 50% no zibens strāvas, tiek novadīti uz zemi. Otri 50 iet jūsu iekšējās sistēmās. Pietiekam predzibens aizsardzības potenciāla izlīdzināšana zibens strāvu novērš B klasei atbilstošu pārsprieguma aizsardzību, kas novērš bojājumus jūsu ēks iekšienē. Pārsprieguma ierobežošana attālināt zibens spēriens. Pārspriegums jeb elektromagnētiskie viļņi no zibens spēriena vietas izplatās 2 km radiusā. Redzēt, kā pārspriegums iet ēkā iekšā, ko viņš posta, viņš aiz līdz gala ietaisē.
kuru viņš var saspēt. Tāpēc ir nepieciešams ne tikai zibens aizsardzības sistēma, bet ierīkot arī pārsprieguma aizsardzības ierīces, kuru ietilps zibens aizsardzības sistēmas sastāvdaļa. Un ir pārsliekšanās darbības sekas. Pārsliekšanās sastopam gandrīz katrā sfērā, kam ir saistībā ar elektrību, kur notiek pie pārslēgšanas pieslēgts liels induktīvās slodzes, kā piemēram motori, transformatori, drosels, kondicionēšanas iekārts. Pie viņu darbības stīklus ir līdzsvarots. Kā viņas atslēdz, rodās induktivitāte tīklā, kura izpaužās kā pārspriegums, kurš tāpatās kā no zibenstrāvas pārspriegumu ieplūst jūsu iekārtās un rada bojājumus. Zibens aizsardzības klases. Zibens aizsardzība iedala trīs klasēs. Aizsardzības klases ir pirmā klase, otrā klase, trešā klase un ceturtā. Katra no klasēm, jo augstāka klase, jo lielāka pārsprieguma aizsardzība. Pirmā klase aizsargāja no 3 km līdz 200 km, tad nākošās klases jau ir ar mazākiem parametriem. Tas ir jāizvērtē, kāda jēkai jums vajadzīga, kāda aizsardzības klase un ko jūs gribat aizsargāt. Šeit teiksim klases noteikšanu. Var arī noteikt tīri matemātiski. Bet kā jūs redzat, ka esās tur ir ABC, tas ir ēkas projektu novērtējums, lietojumu novērtējums, radīto kaitējumu novērtējums. Tas jāņem vērā ekonomiskais efekts. Cik jūs gribiet ieguldīt, lai aizsargātu savus iekārtas, jeb kāda ir jūsu aizsargājamo iekārtu vērtība pret ieguldījumu, kas jāiegūd zibens aizsardzībā. Zibens aizsardzības sistēma sadalās trīs daļās. Ir uztveršanas sistēma, novadīšanas sistēma un zemējuma sistēma. Es teicu, ir uztveršanas, novadīšanas, zemējuma sistēma. Uztveršanas sistēma. Jeb kā darbojās zibens? Zibens iestver uztveršanas sistēmā un pa novadītāju tiek novadīts uz zemējuma kontu. Tas ir, ja ēkai ir pareizi izbūvēt zibens aizsardzības sistēmu. Pa uztvērējiem. Uztvērējus izvēlās pēc Ritošās sfēras metode ir aizsargliņķa metode un tilpes ir režģa metode. Katru metodu pievieno pieliet to savā vietā, bet praktiski zibens uztvērējs izvēlās ar ritošās sfēras metodu. Šeit ir visi trīs metodes apvienotas vienā zīmējumā, lai būtu saprotams, kā tas viss darbojās. Tālāk par katru metodu būs arī apskatīts atsevišķi. Uztvērēju sistēmu. Uztvērēja sistēma ir tā, kas uztver zibeni, jeb saņem pirmo zibens triecienu. Ritošās sfēras metoda. Atbilstoši katrai aizsardzības klasei ritošās sfēras rādījus, lai noteikt, kurā vietā nepieciešams uzstādīt uztvērēju, kuras vietas bīstams, kuras aizsargā, tad ar atbilstošu klasei, ar klasei atbilstošu lodes rādījus, ripinam lodi pāri savam objektam, jeb ēkai, kur jāaizsargā. Zona, aizsardzības zona, kas aizsargā, tas tā, kas nepieskarās pēks. Bīstamā zona ir, kā redzēt sarkanā, kur sfēra ir pieskārusies pēks, tās ir bīstamā apdraudētās zonas, kuras ir jāaizsargā, kurām jāveido zibens uztvērēji. Tīklojuma, jeb cilpas metoda, to praktiski izmanto pārsvarā plakaniem jumtiem, tāpatās tīklojuma metodei aizsardzības, no aizsardzības līmeņa, ir atkalīgs tīkla izmērs. Pirmai klasē, protams, viņš ir mazāks, jo augstāka aizsardzības klase, un trešai ir lielāks, jo zemāka aizsardzības klase. Uztvēršanas sistēmās var izmantot arī dabīgos komponentus, tāpatās kā metāla plāksnes, kas atrodas uz jumtiem, tāpatās uz parapetiem, bet jāievēro ir viņu biezums. Te ir divas tabulas, biezums TA un biezums TB. Biezums TA ir jāievēro tad, ja mēs izmantojam kā uztvērēju attiecībā uz caurūsēšanu, pārkaršanu un aizdegšanos, kas to nodrošina. Ja mums neinteresē pārkaršanu un aizdegšanās, tad mēs kā uztvērējus varam izmantot arī pārējās metāla konstrukcijas. Bet tas ir jāizvērtē pašiem, ko jūs gribiet iegūt. Šeit ir parādīts tīkliem sistēma. Šis ir Latvijas objekts Valmieras bērndārs izbūv. Kāds viņš izskatās dabā? Aizsardzības leņķa metode. Aizsardzības leņķa metodē apjoms, ko aizsargā vertikālais uztvērējs stienis, ir konus, kas ir konus iekšpusē no uztvērējs stieņa un radius, kas aptver. Bet katrai klasē ir savs leņķis,
Jo augstāk klases, jo šaurāks leņķis jāņem vērā izvēloties zibens uztvērēju. Lai apkopotu visas uztvērējas sistēmas vienā tabuliņā, atkarībā no aizsardzības līmeņa. No aizsardzības līmeņa jūs redziet, kā es rotēju šo sfēras metodē, kāds sfēras rādījus, tīkloja metodē, kāds ir tīkla izmērs režģim, un arī leņķis. 4. Klasē, 3., 2., 1. Kā jūs redziet, jo augstāka klase, jo leņķis ir šaurāks, jo mazāku apjomu viņš aizsargā. Kāpēc? Tāpēc, ka katrai, jo augstāka klase, jo augstāks ir prasījis bez zibens aizsardzību. Novadītāji. Novadītājs ir ierīce, kas uztvērēju, jeb tautā sakot jumtu, savieno zemējumu kontūru. Novadītājs izvēlās pēc ēkas parametra. Pa ēkas perimetru, precīzāk sakot, novadītājs liek vajadzīgos attālumos, atkal pēc atbilstošu klasēm. Jo augstāk klases, jo vairāk novadītāju vajadzīgi, jo viņi tuvāk atrodas pa ēkas perimetru. Iezemēšanas sistēma. Zemē izkaņu saņu struktūru ārpus ēkas. Attālums ar elektrodu punktiem jābūt vismaz tik lielam, cik ir dziļumā iedzīs pirmais elektrodu. Pa cik ir laika limits? Īsti nestādīšu, bet zemējumu kontūru izveido metru no ēkas pamatiem un pusmetra dziļumā. Visus zemē esošos savienojumus jāapstrādā pret korozijas iedarbību. Zemējuma sistēma parādīta, kur ir elektrods, savienojuma potenciālizmuša kopni. Šeit ir parādīts arī materiāli, ar kādiem drīkst veikt savienojumus, diametri, šķērsgriezumi. Un bildē redzams, kā viņš izskatās dabā. Kā zemējumu var izmantot arī ēkas pamats. Tas ir pie ēkas būvniecības. Pareizi veicot savienošanas funkcijas, tie arī izveidot to pašu zemējumu kontūru, jo tikai režģi bez zemējuma kontūra, kā tāda, kā zemējumu pamatos iebūvēt neizmanto. Kāpēc to būs jautājumi paši vēl? Redziet, kur dabā ir izveidots režģis savienots ar pamatiem, ja pamatu ir stiegrojumu. Tāpatās tagad taisa pamatus, kam apakšā liek tekstolīti un pēc tam liek pamatus virsū. Režģi zemējuma pamatiem taisa zem tekstolīta. Pēc tam liek tekstolīti, jo tekstolīti ir izolējošs materiāls. Nu, viņi taisa izvadus, lai varētu savienot armatūras režģi. Šeit ir daži piemēri, kā tiek veikt montāža. Uztveršanas ierīces visām ierīcēm, jeb arī konstrukcijām, kas virs jumta plaknes atrodas augstāk pa 0,3 metriem, jābūt savienotām zemējuma jeb zibens uztveršanas ierīces. Tas pats jābūt savienotām metāla konstrukcijām, kuras garums nepārsniedz 2 metrus. Un arī jumta lūkām, jumta logiem, kuriem laukums lielāks pa 1 kvadrātmetru. Detaļu izmēri šeit parāda attālumi montāžai. 0,3 metri virs jumta izkurstens, viņam mums jāliek uztvērēs, viņš jāaizsargā. Stiprināja materiāli, kā jāstiprināja. Atkarībā no jumta saguma, katram jumta sagumam ir savi stiprināja materiāli, ar ko ir atbilstoši arī jāstiprina. Nav universāli materiāli katram jumta sagumam. Jāievēro attālumi no jumta kores, no jumta malas, un jumta malas. Kore ar jāliek spica virsū ir 45 grādu leņķi. Tas pats ir ar jumta logiem. Attālums no mūsu zibens aizsardzības sistēmas no jumta loga ir lielāks pa 1 metru. Viņa rāmi nevajag savienot ar zibens aizsardzības sistēmu. Tad, ja jumta loga laukums ir līdz 1 kvadrātmetram. Ja viņš ir kvadrātmetrs un lielāks pa kvadrātmetru, tad obligāti jāsavieno ar zibens uztveršanas ierīci. Kā skurstenim izveidot aizsardzību? Tas pats ir aizsardzības leņķa metoda izmantot skurteņu uztvērējām, lai nosektu skursteņa galvu. Sniega barjeras, notekas, viss jāsavieno vienā kontūrā ar zibens uztvērēju, bet materiāliem, jeb liekumu rādījusi un leņķi jāievēro, nedrīkst veikt 90 grādu līkums. Kāpēc? Tāpēc, kad strāvas trieciens, nespējas viņam iziet cauri, un viņš uzkrāsies jūsu jumtā. Plakaniem jumtiem kompensātori jāizmanto ir. Tie ir ne tikai pret dinamisko spērienu, bet arī pret temperatūras svārstībām, kas ir mums ir ziema un mums ir vasara.
Šeit ir piemērs instalācijas plakanam jumtam. Šeit uztvērēja stieņi. Kā aizsargāt ventilācijas caurules. Šeit ir materiālu sadarība. Materiāli zibens aizsardzībā ir cinkots metāls, kapars, nerūsējušais tērauds un alumīnijs. Šeit abo savstarpēji materiāli, kuri ir sadarīgi. Būtībā kaparu var vienot tikai ar kaparu un izņemot vēl ar nerūsējušo tēraudu. Sīkāk laikam par to jūs varēsiet apstīt video. Pārsprieguma aizsardzība. Izraisītie bojājumi. Pārsprieguma izraisītie bojājumi ir cilvēku nodarītie kaitējumi, ugunsgrēka risks pārsprieguma izraisītie mantiskie bojājumi, informācijas datu zudums, dīkstāvu ražošanā un stipri samazinās sistēmā saslēgtās tehnikas pieejamība un kļūdaini informācijas nosūtīšana. Jo mēs dzīvojam informācijas tehnikā un viss ir savstarpēji saistīts. Šeit ir parādīts kopējais pārspriegumu izraisīto bojājumu skaits statistika. Ņemot vērā, no kā viņi rodās. Lielākais pārsprieguma kaitējums ir no zibens un zibens radītiem pārspriegumiem, nevis no pārējiem. Kas ir pārējoši pārspriegums? Ir divi pīķi, ir zibens pārspriegums un slēdžu pārspriegums. Zibens pārspriegums ir īsā laika sprīdī spēcīgs strāvas impulsu trieciens, kur mēs novadam ar pārspriegumu aizsardzību. Jeb B klasi un slēdžu pārspriegumi. Tās ir pulsācijas, kuras norimst lēnām. B slēdžu pārspriegums aizsargā pārspriegumu aizsardzības B klase. Kā ir pārspriegumu ierobežošana, ja viņi izvadās 2 km radiusā, tad ir pieņemts, kad zibens enerģija 50% novadās uz zemi pēc zibens spēriena. Otri 50% sadalās pa mūsu komunikācijām. Ja pa mūsu komunikācijā viņi ieiet iekšā ēkā, jeb būvē, tāpēc arī vajadzīga pārsprieguma aizsardzība, lai mēs aizsargātu savus iekšējās sistēmas. Lai aizsargātu iekšējās sistēmas, jāveido ekvipotenciāls slēgums, jeb arī mums vajag izlīdzināt potenciāls. Visas ēkā esošās iekārtas, ja precāk visi korpusi, cauruļu vadi, gāzes vadi, ūdens vadi, jāpievieno pie potenciāla izdinošās kopnes. Ja mums nebūtu potenciāla starpība starp iekārtām. Aizsardzība pret zibens izlādēm un to sekā. Aizsardzības koncepcija ir kā aizsardzības zonu ierīkošana, potenciāla izlīdzināšanas ierīkošana, elektriskās ekranēšanas pasākumi, tas ir potenciāla kopnē pieslēdzot visus korpusus un aizsardzības elementu instalēšana. Tas ir pārsprieguma aizsardzības uzstādīšana. Pretzibens aizsardzības zonas, kā viņas iedalās, ir 0. A zona. Tā ir zona, kur atrodas ārpus mūsu uztveršanas iekārtas, jeb zibens aizsardzības iekārtas. 0. B zona. Tā ir zona, ko aptver mūsu aizsardzības iekārta, jeb tā ir zona, kura jau ir aizsargāta. Pirmā zona ir mūsu būves sienas, jeb ārējais apvalks. Otrā zona ir iekštelpas un trešā zona ir iekārtas, kuras atrodas mūsu būvē, tie bēkā. Kā sadalās zonas pārsprieguma aizsardzība izvieto zonu pārējās? Izvieto starp 0. B zonu un 1. Zonu liek B klases pārsprieguma aizsardzība. Tas ir piemēram galvenā elektros sadalēja, bievada sadalēja, kas ienāk mūsu mājā. C klases liekam otrā zonā, pārējā no pirmās zonas uz otro zonu, un D klases liekam trešā zonā, tas ir pārējā no otrās trešo zonu. Jeb trešā zona, tas jau ir pie pašas iekārtas, pie datora, televizora, kas mums jāizsargā, kas mums atrodas pašā līnijas galā. Visu metālās komponenšu pievienošanu potenciālajai kopnei veido potenciālu izlīdzināšanu. Potenciālu izlīdzināšanai visas pārsprieguma iekārtas nedrīkst pieslēgt ar zemāku vadu šķērsgriezumu kā 16 kvadrātu milimetri pie potenciāla izlīdzinošās kopnes. Kas ir potenciāla izlīdzināšana?
potenciāli iznāšanu mēs varam veikt pirmā variantā, kā elektrisku var teikt, paralēlā slēgumā vai virknes slēgumā, kad visi korpusi savienot vienā punktā, jeb savstarpēji savienot un novest pie vienu punktu, un potenciāli ilīt visu šo sistēmu pievienojot pie zemējuma kontūru, jeb sazemējot, un tas veido ekvipotenciālu. Kā ir pirmā zonas pārēja? Tā ir pirmā aizsardzības klase, klase B, ko mēs liekam ēks ievadā, elektri ievadas sadalē. Otrā zonas pārējā, tur mēs uzstādām jau C klases pārsprieguma aizsardzību. Tas nākošā sadala, kas ir mūsu ēkā. Un trešo klasi mēs uzstādām, ja D klasi, mēs uzstādām pie pašas iekārtas. Dotā momentā uzrādīts serveru skapis, kas aizsargā mūsu datoru tīku tālāk. Novadītāji izvēle. A novadītāji zemespriegumu līnijām, tie atrodas Latvijas Energo pusē. Tos uzstāda Latvijas Energo, kur viņus uzstāda, kur neuzstāda, tas jau ir viņu jautājums. Mēs kā lietotāji uzstādām pirmās, otrās vai trešās klases pārsprieguma aizsardzību. Te ir tas pats, ka zonu pārējās, kur mēs uzstādām pārsprieguma novadītājs. Atbilstoši klasei, atbilstoši tipam. Vēl kā sadalās? Eiropa ražotām elektroiekārtām, ja bietaisiem datoriem, jo vienmēr mēs zinām, no kuras izcelsmes ir iekārta, ko mēs nopērkam veikalā. Bet pēc Eiropas direktīvām īsam pārspriegumam vajadzētu 2 kV robežās, tā iekārta jebkurai izturēt, īslaicīgi pārspriegumu. Bet ko dara pārsprieguma iekārtas uzliekot? Mēs to robežu pavelkam zemāk, ka mūsu iekārtas tiek pastiprināt aizsargāts. Tas pats ir, galvenā sadalē ir B, apakšsadalījumai C un pie tiešais patērētai D klasi. Šīs klases tādā arī secībā jāuzstāda, jo katrai klase ir savu aizsardzību no savas strāvas stiprumu. Ja D klasi mēs uztruksim B klases vietā, izņemot to, ka viņa sadegs pie pirmā spēriena nekas vairāk nenotiks, un mūsu iekārts arī netiks aizsargāts. Pārsprieguma ierobežošanas princips, ko dara pārspriegums? Pārspriegums novada pīķa strāvu. Viņš mums no 3,5 kV un 4 kV novada uz 1000, līdz tādam līmenim, kuri iztur mūsu iekārts. Instalācijas pamatskēma. Pamatā mums ir TNCS tīkla slēgums, jeb četrvadu sistēma. Visur Eiropā pārsprieguma aizsardzība liek pirms skaitītā, ja pirms uzskaitas iekārts. Mums to vismaz dotā momentā neļauj darīt Latvijas Energo, un nezinu, varbūt kādreiz arī ļaus, bet diez vai. Bet būtu pareizi, jo tad arī pasargās būtu pats skaitītājs. Tie būs jeb arī jūsu ievadas sistēma. Un attiecīgi, mēs izveidojot 5-vadu sistēmu, jums ir 4-vadu sistēma, tā mums tāk 5-vadu sistēma, ko mēs paši veidojam. Zemējums ar 0 ir kopā. Un izvēlamies attiecīgo pārspieguma aizsardzību, galvenokārt apdzīvotās jaunās instalācijās šo izmanto. Šeit ir nepareizi montāžu parādīt, jo pārsprieguma aizsardzību vieno klātī ar ekvipotenciālu kopnu pa īsāko un taisnāko ceļu. Šeit ir montāžu laikā ievilkta cilpa sadalē. Spēriena rezultātā, kas notiks, vats sakarsīs, kuram notiks izolācija un tiks bojāti blaku sešos instalācija, un būs izslēgums. Pārsprieguma tipiem atbilstoši vada šķērsgriezumi, ar ko savieno pārsprieguma aizsardzību ar ekvipotenciālo kopnu. Katrai klasei ir pieļaujamie minimālie vada šķērsgriezumi laukumi. Šeit var redzēt pārsprieguma aizsardzības klases, kādas viņas izskatās. Pirmā klase, ja B klase, te ir kombinētā BC klase, kur var likt ievadā, un mēs aizsargājam ar kombinēto aizsardzības iekārtu uzreiz gan no zibenstrāvām, gan no pārējošiem pārspriegumiem tīklā. 4V10 kompaks, kas ir CD klases modulis, kurš aizsargā gan no zibenstrāvām, gan no mazām pārspriegumu strāvām. Šitos izmanto pārsvarā servera skapjus. Šis vienīgā D klase, kas ir trīs fāzes izpildījumā. D klase, ko mēs ievietojam savā rozetē, pirms pašu galvu patērētāju.
Ja mums ir dators, viņu mēs gribam aizsargāt, ieliekam rozetītai, mūsu dators ir aizsargāts. Protams, ja pirms D klases ir attiecīgā BC klase uzstādīta. Ir vaistrāvu stīkliem aizsardzība, gan līdzstrāvu stīkliem, gan mainstrāvai, signalizācijas iekārtām. Tāpatās, kā visām iekārtām, arī zibens aizsardzības ietaisēm, ir nepieciešama pārbauda. Pārbaudas intervāls ir uzrādīts katrai klasei atsevišķi, jo augstākā klase, jo biežāk viņi jāpārbauda. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir augstākas prasības. Ir vizuālā pārbauda un intervāls ar pilnām pārbaudēm. Vizuālā pārbauda, tas ir vizuāli, mēs izējam cauri savai zibens uztvēršanas iekārtai, paskatāmies, kādā stāvoklī ir uztvērēji, reiģis uz jumta, novadītāji, vai viss saskrūvēts, vai atrodas vietās. To veidzam retākā intervālā. Un pilnā pārbauda, tas ir, ka mēs arī pārbaudām pārsprieguma aizsardzības moduļus. Vai viņi ir vēl darbspējīgi, vai nav. Katram modulim ir arī lodziņš, kas parāda, ka viņš ir bojāts vai nav bojāts. Ir arī moduļi ar skaņas signalizāciju, ir arī ar gaismas diodiem, kur signalizē, pa viņu kādā stāvoklī viņi atrodās. Tāpat tās ir aizsardzības atlīti uztvērējiem, kur koaksāliem kabeļiem, bet tur ir jāizvēlās no viņu frekvencēm, datortīkliem, vaistrās tīkliem. Te ir kompleks risinājums vairākiem satelīta antenas uztvērējiem. Šis ir signalizācijas iekārtām, kur līdz 4 pāri kabeli mēs varam aizsargāt no pārspriegumu. Šeit, teiksim, mājās televizora aizsardzībai, vai nu mēs liekam modulīti iekšā rozetē, vai nu aizsargājam uzreiz gan televīzijas antenas ievadu no pārspriegumu. Obo Betermans saviem izstrādājumiem ir piedāvā 5 gadu garantiju visiem izstrādājumiem. Obo Betermans atrodas Tvaika ielā 64, visu šo var apskatīt mājas lapā Obo LV vai arī pa telefoniem. Pateicos par jūsu uzmanību. Īsumā tas arī viss uz doto momentu. Paldies lektoram!